Pēdējā gada laikā naturalizēties gribētāju skaits dubultojies. Mēs jūtam lielāku interesi. Cilvēki mums raksta ēpastus, zvana, interesējās par procesu. Mirusi Gaiziņkalna īpašniece Inese Apele. Nav skaidrības par kalna nākotni. Mantinieki ir Ineses brāļi un māsa, kas jau ir kopīpašnieki. Mantinieki plāno virsotni ap hektāru dāvināt valstī. Latvijā atklāts vēl viens SOS ciemats bērniem. Mums ir 5 bērni no 3 līdz 8 gadi. Puisīts un 4 meitenītes. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV ar ziņām 7. Studijā Solvita Stara. Saimes ārlietu komisija šodien balsojumā atbalstīja ieceri apturēt Latvijas un Krievijas vienošanās pantu, kas regulē memoriālo būvju un masu apbedījumu vietu uzturēšanu. Komisija vērtēja starpvalstu vienošanās par Latvijas teritorijā dzīvojošo Krievijas militāro pensionāru un viņu ģimenes locekļu sociālo aizsardzību, 13. Pantu, kas līdz šim ir minēts kā galvenais arguments Rīgā uzvaras parkā esošā pieminekļa aizsardzībai. Par šī panta apturēšanu nobalsoja 6 deputāti, savukārt viens balsošanā nepiedalījās. Kopumā komisijā ir 9 deputāti. Ir neizbēgami, ka piemineklis uzvaras parkā tiks nojaukts. Pašlaik aktuāli ir tikai jautājumi, kad un kādā veidā. Tā atzīst ministru prezidents Krišānis Kariņš. Viņš uzskata, ka šis piemineklis pēc būtības ir Latvijas valsts okupācijas lavinošs, tāpēc tam nav vietas neatkarīgā valstī. Šobrīd Saeimas deputāta ārlietu komisijā izskata šo jautājumu, to apskatot no dažādiem aspektiem. Ministru prezidents pauda pārliecību, ka Saeimas deputātiem izdosies atrast risinājumu. Karš Ukrainā un Krievijas agresija ir mainījusi situāciju visā pasaulē. Valsts prezidents Egils Levits saka, ir jārēķinās, ka tagad 9. Maijs būs citāds. Padomju uzvaras diena nav Latvijā svinama diena, un tā ir padomju okupanta diena, un Latvijas pilsoņiem šī nav jāatzīmē. Ja grib atzīmēt otrā pasaules kara laikā kritušo piemiņu. Tādā gadījumā to mēs darām 8. Maijā, kas ir visā Eiropā kritušo piemiņas diena. Viena no pašvaldībām, kurā 9. Maijs tika atzīmēts īpaši vērienīgi, glorificējot PSRS īstenoto Latvijas okupāciju, ir Daugavpils. Šogad 9. Maijs Krievijas agresijas dēļ Ukrainā Latvijā pasludināts par Ukrainā cietušo un bojā gājušo piemiņas dienu. Daugavpils pašvaldības mērs sola, ka šī diena tiks aizvedīta mierīgi, ievērojot kārtību. Andrejs Elksniņš, kurš pārstāv partijas Saskaņa, atzīst, ka karš Ukrainā ir traģēdija. Un esmu absolūti pārliecināts, visi absolūti iebilst pret karu, un tas absolūti ir traģēdija. Vēl jau vairāk nav nekādā veidā atbalstāms karš svešā zemē. Valsts drošības dienesta vērtējumā 9. Maijā pastāv provokācija un konfrontācijas riski. Turklāt likumsargi ir veikuši preventīvas pārunas ar vairākiem desmitiem prokremliski noskaņotu personu. Dienests aicina iedzīvotājus neapmeklēt tā dēvēto uzvaras pieminekli un citus Latvijas okupācijas lavinošus monumentus. Un tuvojas arī 8. Maijs diena, kas pasaulē 1945. Gadā atnesa mieru pēc nežēlīgā un postošā otrā pasaules kara. Jāteic gan, ka Latvijai tas nozīmēja tikai kara darbības beigšanos, jo kara sekas turpinājās vēl ilgus gadus. Vienošanās par to, kā kara darbība beigsies Latvijas teritorijā, notika Ezeres muitas namā. Šobrīd šai vēsturiskajā ēkā ir novadpētniecības materiālu krātuve un izveidota mūsdienīga ekspozīcija par otrā pasaules kara beigām Kurzemē. Un Ezerē viesojās Skrundas televīzija. 1945. Gada 8. Maijā šobrīd ar zālīti apaugušais ceļš, kas ved gar Ezeres muitas namu, tobrīd bija vienīgais, pa kuru nokļūt Lietuvas teritorijā. Dienu iepriekš Vācijas pilsētā Reimsā 2.41. pēc vidus Eiropas laika, 3. Reichs, bija parakstījis kapitulāciju sabiedroto priekšā. Dažādu valstu teritorijā karojošām pusēm nu bija jāvienojas par kara darbības izbeigšanas kārtību. Latvijas teritorijā Vācu karaspēks bija atkāpies uz Kurzemi un
ultimāts ar prasību nolikt ieročus tika nosūtīts armijas grupai Kurzeme, bet kur tikties karojošo pušu pārstāvjiem? Sarkanās armijas pārstāvji atradās Lietuvā, Mažeikos, Vācu pie Kuldīgas Pelču buižā. Nebedīs jau sarkanās armijas pārstāvi nelaidīs uz savu to štābu Mažeikos, jo vācieši var izdomāt un nepadoties. Apmēram šeit ezerē bija šis pusceļš, šeit satikās un tika vēsta šīs sarunas, kur ieskar gūstekņi, kur tiks pārtikas rezerves liktas, kur ņems degvielu, kur katra vienība dosies. Visa šī loģistika tika pārunāta. Dokumentu parakstīja 1945. gada 8. maijā 22:05. Šis laiks un vieta tiek uzskatīti par otrās pasaules karadarbības beigām Latvijas teritorijā. Jāteic gan, ka kapitulācija te bija citāda nekā citās valstīs, var pat teikt unikāla. Kurzemēs pēdējās aktīvās kaujas notika 1945. gada 5. aprīlī. Šis siltais aprīļa mēnesis un pēkšņi maijs, kurā vienā dienā uzziedēja gan ceriņu, gan ievus, ko visi atcerās atmiņās kā tādu unikālu gadījumu. Starp karavīriem kaujas laukā uz īsu brīdi varēja veidoties tādas cilvēciska empātija vienam pret otru, jo karš nu pat beidzies. Lai vairāk uzzinātu par otrā pasaules karadarbības beigām Kurzemē, Ezeres muitas namā izveidot arī mūsdienīga ekspozīcija, kurā iepazīt gan karojošās puses, gan viņu gaitas karā. Pētnieks Valdis Kuzmins uzsver, ka Latvijai tā nebija uzvara. Bija tikai beigusies karadarbība, jo kara izraisītās sekas, nacionālo partizānu cīņas, deportācijas, filtrācijas nometnes, okupācija turpinājās līdz pat 1991. Gadam, kad Latvija beidzot atguva savu neatkarību. Un vēl joprojām Latvija, īpaši Kurzeme, ir viens no retajiem Rietuma Eiropas reģioniem, kur otrā pasaules kara liecības nav tikai vēsture, bet ikdienas realitāte. Mežos joprojām ir tūkstošiem pienācīgi neabedītu karavīru un dzīvībai bīstamas munīcijas atrašana ir pavisam ierasta lieta. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija. Ukrainas karš ir veicinājis vēlmi iegūt Latvijas pilsonību nepilsoņu vidū. Viena gada laikā uz pusi pieaudzis pieteikumu skaits. Azerbaidžānietis kickboksa sportists Zaurs Džavadovs Latvijā dzīvo praktiski visu mūžu un nesen ieguvis pilsonību, mācoties latviešu valodu, kārtojot eksāmenus. Esmu šeit Latvijā, bet es nav īstais iedzīvotājs pilsonis. Tāpēc es gribētu dabūt pilsonību pasu, naturalizēt, un otrais es daudz ceļot par sacensībām, par nometnēm un bija problēma ar vīzē. Sportists atzīst, ka grūtākais bija sagatavot dokumentus un pierādīt, ka pēdējie 5 gadi tiešām nodzīvoti Latvijā. Latviešu valodas eksāmenu viņam izdevās nokārtot ar otro reizi, taču ir gandarījuma sajūta, ka varēs doties uz vēlēšanām. Tas ir obligāti vajag, nu, kā mēs dzīvam, tas ir mūsu Latvija. Tagad es jūtos, ka tas ir mana valsts, tas ir mana tā zeme, es dzīvo šeit, man ir vārds, es varu teikt, ko es domāju, tāpēc, ka pirms tam, jā, es varbūt iekšā man, bet es jūtos, ka esmu nav 100% pilsons. Bet tagad, jā, man es varu savu parādīt savu izvēli, savu domu vajag teikt. Pēdējā laikā naturalizēties gribētāju skaits nepilsoņu vidū Latvijā ir pieaudzis turpat vai uz pusi, liecina pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes apkopotie dati. Pārvalde kā vienu no būtiskiem iemesliem naturalizēties min Krievijas karadarbību Ukrainā. Mēs jūtam lielāku interesi, cilvēki mums raksta ēpastus, zvana, interesējās par procesu. Taču iesniegums vēl nenozīmē, ka visi šie cilvēki sekmīgi nokārtos pilsonības eksāmenu. Piemēram, latviešu valodas eksāmenu ar pirmo reizi nokārto vien puse, bet latviešu valodas vēsturi un himnu ar pirmo reizi nokārto 89% cilvēku. Lielākais vairums eksāmenā izkritušo nāk vēlreiz. Parasti tie, kas izvēlās veikt naturalizācijas procesu, ir cilvēki, kuri vēlās iegūt pilsonību, ir par to lepni. Ir arī gadījumi, ka cilvēki mums nevis skaita himnu, bet tā ļoti nodzied skaisti. Vislielākā interese naturalizēties ir Rīgā, Daugavpilī un Liepājā. Visbiežāk eksāmenu kārto nepilsoņu vecumā no 18 līdz 40 gadiem. Šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 200 tūkstoši nepilsoņi, kas ir 10% no visiem valsts iedzīvotājiem. Viņu iemesli nekļūt par Latvijas pilsoņiem ir dažādi. Nenolēmi darīt, jo ir daļa, kur uzskata, ka pilsonība pienākās tāpat.
Ir daļa, kuri pauž, ka latviešu valoda ir ļoti sarežģīta un grūta, un eksāmens ir ļoti grūts. Tad ir daļa, kura arī nevēlās to darīt, piemēram, lai varētu brīvi izceļot uz Krieviju. Nu, tādi. Tikmēr tie, kur izvēlas nokārtot eksāmenu pilsonības iegūšanai, var iepriekš patrenēties to veikt pilsonības un migrācija lietu pārvaldes mājaslapā speciāli izveidotā ērīkā zināšanu pārbaudei. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Gaiziņa īpašuma jautājums joprojām ir neatrisināts. Lai arī ASV dzīvojošie kalna mantinieki ir izteikuši vēlmi kalna virsotni atdāvināt valstī, valsts tam nav gatava. Turklāt nesen saņemtā sēru vēsts Gaiziņa likteni var mainīt, turpina Sandra Zariņa. Pirms 6 gadiem sāktās sarunas par Gaiziņkalna virsotnes dāvinājumu Latvijas valstī joprojām ir strupceļā un šķiet kādu laiku vēl arī netiks atrisinātas. Kā RTV ziņām apliecina apeļu dzimtas juridiskais pārstāvis Matīs Dāvis Kukainis, pērn 20. oktobrī trimtā dzīvojošā Inesa apele ir devusies mūžībā. Ines ir mirusi, viņai nebija bērni vai vīrs. Mantinieki ir Ineses brāļi un māsa, kas jau ir kopīpašnieki. Mantinieki plāno virsotni ap hektāru dāvināt valstī, tikai virsotni, vai nu pašvaldībai, vai valstī. Diemžēl līdzinējās sarunas ar valsti par dāvinājuma pieņemšanu nav bijušas rezultatīvas. Lai arī virsotne tiktu atdota par baltu velti, valsts baidās uzņemties pavadošās saistības, kas mērāmas vairākos miljonos eiro. Interesanti, ka uzzinot par apeles kundzes nāvi un vēloties noskaidrot valsts viedokli Gaiziņa jautājumā, RTV nācās veikt virkni zvanu gan uz ministrijām, gan pārvaldēm, līdz beidzot kāds bija kompetents atbildēt uz šo jautājumu. Tas, ko vēlās zemes īpašnieki, šis dāvinājums vispār varētu tikt izpildīts, un jāsaka, šie nosacījumi valstī izmaksātu ļoti dārgi, un tas arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc ir ļoti grūti turpināt sarunas. Otrs, ja būtu papildus resursu nepieciešama valstī, lai šo objektu uzturētu, tāpēc arī tas dāvinājums arī līdz šim nav noticis. Ja šīs prasības nemainās, īsti nav iespējams runāt par šī dāvinājuma pieņemšanu. Savukārt Medonas noda pašvaldība, kas šobrīd apsaimnieko Gaiziņkalna dabas taku, pauž gatavību pieņemt šo dāvinājumu un meklēt finansējumu, taču mantinieki vairākas lietas uz sarunām ar valsti. Pēdējos gados pašvaldība faktiski nav iesaistīta šajās sarunās, kas bijušas starp Inesa apeli un Latvijas valsti. Mēs īsti nezinām, kas tur ir noticis, bet dāvinājums kā tāds Latvijas valstī nav. Līdz ar to tas valsts ir privāti īpašums joprojām, un tur īsti attīstīt nevar ne valsts, ne pašvaldība. Mūsu intereses būtu, lai šis kalns attīstās viennozīmīgi. Pirmkārt, ir jau vajadzīgs asfaltēts pievedceļš, bet tie visi ir valsts ceļi, tā kā tas noteikti būtu numur viens, un pati virsotne, tornis, infrastruktūra. Es to redzu kā struktūra fonda projektus, vai tos realizē pašvaldība vai valsts. Tas jau ir tīri tehnikas jautājums. Tikmēr ilgās peripētijas ap Gaiziņkalnu sabiedrībā raisījušas diskusijas, kur daļa negāciju tiek veltīta arī apeles kundzei. Kausar Matīss Kukainis, viņam nav saprotama šāda sabiedrības un mēdīju attieksme. Cilvēki pieņem, ka Ineses ģimenei tas ir jādara. Nevis priecīgi, ka kāds vispār apsver tādu iespēju dāvināt, bet ka tas ir viņas pienākums. Viņa pati samaksāja, lai uzmērītu atdalāmo virsotni un veic veselu virkni darbu, lai šo dāvināšanas procesu virzītu uz priekšu. Savukārt uz jautājumu, vai pastāv iespēja, ka pārējais īpašums bez virsotnes tiek pārdots blakus esošo zemi īpašniekam Jurijam Šefleram, Kukaiņa atbild ir sekojoša. Ja apeļu ģimene ir pietiekami latviska, ka gatava dāvināt virsotni Latvijas tautai, tad ir skaidrs, ka viņiem rūp arī vispārējā īpašuma liktenis. Bet pagaidām nav plānots to pārdot. Vispirms ir jāsakārto mantojuma lietas, tad ģimene izlems, ko darīt tālāk. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV. Dažādu iemeslu dēļ aptuveni 6000 bērnu atrodas ārpus ģimenes aprūpē. Ap 500 no viņiem ir ievietoti institūcijās, taču bērna attīstībai ir nepieciešama ģimeniska vide. Un lai to nodrošinātu, ir atvērta vēl viena sosciematu ģimenes māja Valkā, turpina Santa Adamsone. Divus gadus ilgi būvētā ēka Valkā nu ir mājas 5 bērniem, kuri palikuši bez vecāku gādības. Dzīvot šajā pierobežas pilsētā, viņi ieradušies no pavisam citas Latvijas puses Ventspils. Ievācāmies 16. februārī, ienācā mājā. Mums ir 5 bērni, no 3 līdz 8 gadi, puisīts un 4 meitenītes. RTV pašus bērnus nesatiek, jo visi devušies jau uz jauno skolu un bērnu dārzu. Kā atzīst viņu aprūpētājas, pilsētā un arī jaunajā dzīvesvietā esot iejutušies. Un šeit tev kā ģimene mums ir dārziņš, siltumnīca, laukumiņš, viss, nu tā kā ģimenes bērni aug, jo
Ģimene ir tas ir labākais, ko bērnam var iedot. Jo viņiem pašiem arī jāgatavo ēst, jāpalīdz pagatavot ēst telpas, pašam jākopi. Tas nav sistēmas bērns, tas ir mājas bērns. Jā. Līdz SOS bērnu ciemats rāda viņiem jaunu ģimenisku mājvietu, viņi pusgadu uzturējās bērnamā. Vēlēt veiksmes jaunajā dzīvesvietā bija ieradušies arī viņu dzimtās pilsētas bāriņtiesas pārstāvji. Pateicības vārdi tam, ka jūs izglābāt šos bērnus. Jo tā dzīve, kas viņiem bija līdz šim, bija gauži bēdīga. Latvijā kopā ir divi SOS bērnu ciemati – Īslīcē un Valmierā. Katrā no tiem ir aptuveni 12 šādas mājas, kurā dzīvo ģimenes. Mūsu strateģiskais redzējums, ka mēs gribam arī aprūpi ģimeni veidot ne tikai ciematā, bet arī ārpus ciemata. Jo arī visi saprot to, ka dažkārt tā bērnu koncentrācija vienā ciematā ir padaudz. Arī citas valsts iet šo te pašu ceļu. Jā, kad ir ciemats, bet veido arī aprūpu ārpus ciemata. Jā, nav tālu jāmeklē, tā ir Igaunija, piemēram, tā ir Somija, jā, kur daudz ģimenes dzīvo jau ārpus ciematu. Arī Labklājības ministrija ir uzlikusi mērķi – Latvija bez bērnamiem. Jautājums – vai un kad tas īstenosies? Ļoti optimistiski tas, kad viņi patiešām izaug krietni sabiedrības pārstāvi, jā, kas tālāk nepapildina sociālā dienesta rindas, jā, bet spēj dzīvot patstāvīgu dzīvi, turpināt mācības, vēlāk darbu, dibināt ģimeni. Šie ēka uzcelta no Eiropas Savienības līdzekļiem, valstī un pašvaldībai iesaistoties deinstitucionalizācijas projektā. Tā kā šis projekts ilgst vēl līdz 2023. Gada beigām, iestādes sola sagaidīt vēl citus risinājumus tam, lai ārpus ģimenes aprūpē esošie bērni augtu ģimeniskākā vidē. Santa Adamsone, Mats Muskovskis, RTV. Šodien un rīt Valmierā norisināsies Velo kinofestivāls Kino pedālis. Tajā cilvēki uz velosipēdiem dodas baudīt īsfilmas dažādās pilsētas vietās, kurās ikdienā kino nav skatāms. Festivāls, kurš ir radies pirms nu jau 7 gadiem, radies Valmierā un radies no idejas, kad veidojam dzīvesveida pasākumu, kur būtu apvienot tāda aktīvā un dzīvesveida savienošana, tad velo braukšana. Un mākslas un kultūras baudīšana. Festivāla īsfilmas būs dokumentālā žanra, kur galveno lomu spēlēs velosipēds. Īsfilmu vidējais garums ir 10 minūtes. Festivāla organizators RTV stāsta, ka tas ļaus apmeklētājiem vienā vakarā noskatīties visas piedāvātās filmas. Savukārt otrajā dienā notiks festivāla otrā daļa, proti velo braucieni trīs dažādos maršrutos. Tradicionāli ģimenes pedāls tas ir 10 līdz 15 km, šogad dosies baiļu virzienā. Tālāk ir puspedālis, kas šogad būs nu, starp 25 un 30 km. Virziens uz Brenguļiem pa nebijušu maršrutu, Brenguļos pietura, tad šķērsosim, dosimies iekšā mežā, caur mežiem, tur būs pārsteigums. Mēs kaut kādā veidā tiksim pāri Gaujai. Un no Sīmenē nozola dosimies atpakaļ uz Valmieru. Tas tāds vēl nebijis vispār risinājums. Un, protams, tādiem īstiem velo braukšanas faniem, tad, protams, dišpedālis, kārtīgs 50 km brauciens, ja, kurš ietver gan visu puspedāļu maršrutu, gan vēl ļoti interesantu loku. Šogad festivāls būs bez maksas. Festivāla organizātori uzsver, ka svarīgi gan ir atcerēties, ka festivāla dienās visiem velo braucējiem ir jāievēro arī ceļu satiksmes noteikumi. Valsts prezidents Egils Levičs šodien no Valmieras nosūtīja īpašu satversmes 100 gadē veltītu pastkarti un pastmarku. Valsts prezidents sūtījumu adresēja Jāņa Čakstes dzimtes mājām Aučos. Savukārt valsts pirmās personas kundze Andra Levite pastkarti sūtīja Vidzemes slimnīcas dzemdību nodaļē ar lūgumu to nodot nākamajai jaundzimušajai meitenītei. Kad vēl jau reiz, kad mums sūtījās kartu? O, tad jau man jāmeklējās tagad par atmiņās. Tas jau kādu laiku ir, jā. Tagad jau mēs faktiski gandrīz vairs neizlietojam, bet ir ļoti patīkami saņemt kādu vēstuli. To gan. Es labprāt aicinu cilvēkus, ka nav ko darīt uzrakstīt man. Paldies! 1922. Gada februārī Latvijā pieņemtā satversme ir viena no vecākajām konstitūcijām Eiropā. Jubilējas pastmarka izdot 50 000 eksemplāros. Izskan ziņas pulksten 7:00, tagad laika prognoze, bet tad raidījums pipars uz mēles. Bet mēs ar jums vēl tiekamies šovakar ziņās pulksten 9:00.
Maple CO2 monitors ar unikālu dizainu un veidu, kā tiek parādīts CO2 līmenis telpās. Ar Maple redzi, ko tu elpo. Neliels un mainīgs mākoņu daudzums, valsts austrumos vietām iespējams īslaicīgs lietus, dažviet sabiesies migla. Būtīs lēns vējš, gaisa temperatūra naktī plus 2 plus 8 grādi. Dienā mākoņaināks laiks būs Kurzemē, tikmēr visai saulains laiks būs valsts austrumu daļā. Vietām uzlīs lietus, lielāks lietus pēcpusdienā Kurzemē un vakarā valsts centrālajā daļā. Būtīs dienvidrietumu vējš, brāzmās sasniedzot ātrumu 8 līdz 13 metri sekundē. Gaisa temperatūra no plus 10 grādiem Kurzemes rietumkrastā līdz pat plus 19 grādiem valsts austrumu daļā. Turpmākajās dienās pārsvarās sauss un saulains laiks, nav gaidāmi nokrišņi. Vēja ātrums brāzmās sasniegs 8 līdz 15 metrus sekundē un gaisa temperatūra turpmākajās dienās būs no plus 8 līdz plus 15 grādiem.